Čau, mīļie. Man te tāds maziņš. Gan pateicība, gan tāds šoka moments, gan atklātības moments. Tāds, jā, es zinu, ka šodien noziedoju grāmatas. Nebija daudz aktuālu grāmatu, pat nebija lasītas, un vienvar sakot, atradās, kā saka, cilvēciņš, kam tās grāmatas bija noderīgas. Un, protams, ir pierasts, ka vismaz to šokolādīti tev uzdāvinās, ja? Tas viss ir, es to nav nozīmes īstenībā, ko cilvēciņš atnes, un sirds sajūta ir daudz svarīgāka. Man ir bijis tā, ka man parastu, kad tev prasa, ko tev? Es saku, man tiešām neko nevajag. Un tad man bija arī gadījums, kad vienkārši smaržīgu puķīti tikko nokrituši no krūmiņa iedod klusi rociņās, un tas iet līdz sirds dziļumiem. To nevar nodot vārdos un nevar nopirkt ne par kādu naudu. Un apskāviens, kas ir nācis no tā cilvēka. Jā, bet šodien tātad alkoholu es nedzeru jau 10 gadus. Nekā, un nekādās devās. Tātad etanols mūsu, jā, etanols. Un šodien man es saku, tur nav nekā, es saku, es ļoti to vēlmi. Jā, cilvēki jau nezina, ka es nedzeru un arī neēdu šokolādes, arī jau saldumus un cukurus jau cik ilgi. Un tad es saņemu un domāju, etanols. Un tad es padomāju, bet iedomājieties, cik daudz ir indes. Un šeit arī, šeit ir it kā no pirmā uzmetiena varētu būt tā kā pat veselīgi ar melnā šokolāde un Latvijas balzāms parasti. Jā, un rudzu rīvu maize, tā kā tas pirmais varētu būt labs, un iekšā pēc tam ir vienkārši etanols, glazētāju vielas un alkohols ir 45%. Jā, vienvar sakot, arī tas nobeig. Gan pasmaidīju, tas tāds kā varētu būt jau melnais humors, jo, mīļie, paskatieties, kā tas notiek jau gadiem, bet kāda mums ir pārtika vēl joprojām, tam ir jāpievērš uzmanība, jo ilgstoši, ja mēs, pieņemsim, ja es arī šo te, alkoholu tas ir, es saku, kā saka, vienreiz mēnesī, ja arī tu to cukuru apēd, vēl kādu cukuru, labi. Kā es saku, es esmu pret diētām. Gribiet ēdiet gaļu, gribiet ēdiet cukuru, bet ilgstoši tā vai tā, tas viss tomēr atspēlējās uz organismu. Tā kā es vienmēr saku, otra puse ir jāpagriež, Jā, un, protams, ka mēs dzīvojam materiālā pasaulē, un bieži mums tās dāvanas varbūt, gribās, tāpat kā mums arī pa fermentiem, pieņemsim, atnāk cilvēks uz enzīmu degustāciju, ja, mūsu slaveno, un tad tā enerģijas apmaiņa ir tāda, kad vai nu ir enzīmiņi vai vēlāk tvērtne. Tas viss saprotams, mēs katrs darām savu sirds darbiņu un par to saņemam. Bet, kā es saku, dažkārt tas, kas iziet caur sirds dziļumiem, dvēseles dziļumiem, šis burtiski tāds mazs sīkumiņš, nokritis ziediņš, kas gaida, lai veldzētu tavu dvēselīti, jā. Un es saku, tās skaistākos mirkļus par naudu nenopirksi. Tā lūk. Tā tas ir. Lūk, tā kā vēl joprojām, arī pēc 3 gadiem es ar jums runāju, un tas nav mainījies, es vēl joprojām, kaut gan es esmu gandrīz jau tik daudz pārtikas produktus izpētījusi, ka man nav vairs jālasa, es tam veltīju diezgan gadus, lai paņemtu, jā,
aha, kas tas ir, ja, un izzinot šo visu man jau veikalos, un arī pētot sevi, kā es saku, Rimī ir rukolas vai spināti, arī nevar kurus katrus ņemt, no citiem uzpūšās vēders, no citiem salātiem atkal nē, kaut gan salāti paliek salāti, vai ne? Tā kā tāds mans šodienas vēstījums, gan ar humoru, gan ar atgādinājumu, bet jebkurā gadījumā paldies. Aizmirstu jau vārdu, bet es zinu, ka tu jau esi mūsu grupā. Jā, tā kā tur nav nekas personisks, vienkārši katrs kaut kāds notikums var vedināt uz atklāsmēm, uz sajūtām, un tās es, kā sakas, nododu arī jums. Ātri ņemu telefonu rokās, filmēju un stāstu. Jā, tā kā tā. Tikai dažreiz jums nepatīk, ka manā virtuve, jo tur ir skaļi, un jā, ir bijis, ka mūzika traucē, tāpēc šodien te klusumā, jā, tā kā mums mājās mazliet hauss ir, jo mana virtuve mazliet pārtop, jā, gan jau parādīšu nobeigumu, tā man jau nedēļu garšvielas, tad priekšnamā, tad katlī lielajā istabā ir bišķiņ tāds hausiņš, jā, bet tas netraucē radīt. Jā, tas netraucē radīt, jo radošums un radošuma dzirksts ir šeit viņa rodās. Jā, ir klusuma mirklīši, kad ir, kā es saku, ir dvēseles darbiņi, jā, kas ir paši svarīgākie. Un tad, kad ir padarīta dvēseles darbiņi, tad parasti ir radošā dzirksts, kura ir jāizmanto. Un viņi īstenībā nekad neapslāpējās. Mums vienkārši ir šī cilvēciskā pieredze. Jā, tāda cilvēciskā pieredzīte. Jā, nu ko, mīļie? Kā saka, runājamais no Kristīnas šodien. Jā, lai svētīgi visiem.